Es nezinu, vai māksla pilda kaut kādas īpašas funkcijas, viņa vienkārši ir. Ja, nu, tāpat kā ir diena, ir vakars, ir nakts, un arī māksla ir cilvēku dzīvē. Un tie cilvēki, kas, piemēram, ķērts, nu, ka viņiem neko nevajag, ka lūk, man nevajag tādu muzeju, piemēram, tagad. Ja. Nu, tas īstenībā, nu, tikpat labi viņš var pateikt, nu, iedodiet man banānu, es tagad sēdēšu kokā, jo visu atlikušo mūžu. Jo, principā, viņam to muzeju vajag. Un viņš arī pats izmanto šīs kultūras vērtības dienu dienā, pat ja viņš iet pa ielu un spļauj uz trotuāru. Ja? Pat tajā versijā viņš kaut ko no tās kultūras ņem. Ja nav mākslas, tad no, kas vispār ir? Ja? Nu, man šķiet, ka alu cilvēks jau sāks zīmēt uz klintīm. Nu, nerunāsim tur par citām versijām. Es domāju, ka dzīve bez mākslas nav iedomājama, un es pat nezinu, kas vispār varētu būt tā, ja mēs filozofiski skatāmies. Ja? Jo, es domāju, nu, ņemam kaut vai to pašu izslavēto senlatviešu pasauli, tur ir perfekti viss, vai ne, gan kā māja iekārtot, gan kā viņi iekomponēta ainavā, nu tā taču viss, ja mēs tā ņemam lielās līnijās, ir savu mākslu un savu zināšanu par to, un līdz ar to, nu kaut kā tā, nu labi, nu var jau mēģināt tur nocirst vienu kāju un lekt tālāk, vai galvu nocirst, un tas rumps kādu brīdi pats arī skrien droši vien, ja, tā kā, tā vismaz stāstu un galva arī kaut ko vēl runājot dažas sekundes, bet nu, īsti normāli tas nav, ja nav mākslas. Es jau nekad neesmu skatījies ar tādām kuratoru acīm vai mākslas zinātnieku acīm, bet tas, ka tu vari aiziet, un tas tev, nu man personīgi vismaz rosina domāt un kaut kā aizkustina un paceļ kaut kādā citā pasaulē, nu tas jau arī viss svarīgākais, nu baigi kaifīgi, es nezinu, tev pirms pāris gadiem stāvē. Tajā Oranžērijas muzeja Parīzē rinda gara, kaut kādas 3 stundas jāstāv, bet Frīda Kālo, mēs stāvam visi tur rindā, gaidam, tā rinda tāda, nu tāda pamatīga resne. Priekšā tur tādas kundzītes katrā ausī, tur pa auskaram tāds, kā man lauku māja dzīvoklis un mašīna tādā vērtībā viens, ja, kopā sametot. Visi gaidām draudzīgi, lai tikt iekšā tur un nu, tiec iekšā skaties, nu forši, nu tiešām tas ir piedzīvojums, kur dēļ ir vērts braukt, ja. Man liekas, ka jebkuram, kurš jebkurā mākslas jomā darbojās, nu viņam ir nepieciešamība pēc tādas burbuļojošas dzīves savā nozarē, un ja tev nav, nu kā tad tu vari dzīvot, nu. Labi, nu var jau taisīt tur kaut kādā savā šķūnī to visu un tad nomirt un pēc 50 gadiem tevi atklāju un tad nu, ziediņš vai tur kaut kas tam līdzīgs, ja. Bet nu, kaut kā liekas, ka tomēr, kamēr mākslinieks ir dzīves, nu viņam arī ir vajadzīgs kaut kā elpot un darboties un tikt pamanītam. Man jau šķiet, teiksim, tas, ko parasti redz Pompidū centrā, tur tas rozā degunredzes vai tur kaut kādi tur vēl tie zvēri, kas tur nolika. Un tur ir sīkva grupas, kas apkārt, tad maziņi bērni, tās bērņu, ka viņi sēž tur zīmē, tur lielā aizrautībā, kad 50-60 bērni, es vienmēr apbrīnoju, kā tie muzeja kuratori un tie pasniedzēji tie, ka viņiem galā, bet viņi tur rātni sēž un zīmē uz grīdas sasēdušies. Un man liekas, ka nu, tie bērni, kad izauga, nu tur nav problēma vairs ar to, ka tur kāds tur lauž pilsētu vidē vai tur dedzinu vai kaut ko tamlīdzīgi dara mākslas darbiem, kā pie mums tas notiek. Tas ir tas viens, kas būtu vajadzīgs, ka šie bērni varētu arī Latvijā iet uz tādu muzeju un tur brīvi darboties un redzēt to neparasto domu, nevis varbūt tikai skatīties uz purvīti vai ne. Tas būtu viens aspekts. Otrs aspekts, man liekas arī, ka, nu, ja mums tāds muzejs būtu un cilvēki, kas turieni tā kā ietu un viņi labprāt ietu, jo viņiem, man liekas, nemaz tik liels iespējas nav kaut ko redzēt. Nu, šķiet, to pašu biržu, ka atvēra, kāds tur bija pieplūdums, nu atvērt jaunu muzeju, visi ietu, skatītos, kāds tur pamātos, kāds sajūsminātos, kāds vēl kaut ko debatētu, un tas būtu notikums. Un tas notikums arī pēc tam, nu, viņš veicinātu to visu tālāko procesu. Tā ir otra lieta. Trešā lieta, nu Rīgā jau nemaz nav tik daudz vietu, kur ārzemniekiem palikt. Es nezinu, vai Rīga ir tāda pilsēta, kur trešā dienā pamostoties vēl ir ļoti interesanti uzkavēties. Ja. Laikmetīgās mākslas muzeja, nu kā es saprotu, tomēr visur pasaulē, tas ir viens no tiem mārķiem, ja, kas nu, papildus, teiksim, dod kaut kādu iespēju ilgāk noturēt to turistu pilsētā. Mēs varam gadiem debatēt par to, kā jābūt, kāda ir jābūt ideālai Latvijai vai ideālam muzejam. Te pašā laikā aiz tām debatēm neviens neko īsti nedara, lai tas reāli notiktu. Un tā, man liekas, ka tās debatas paņem visu enerģiju, ir jābeidz runāt. Ja. Man liekas, ka tas nav tik būtiski, kurā vietā tas muzejs ir, viņam ir ātri
realizēt. Un tad pēc tam var runāt un lamāties, ka tur nav labi vai tur kaut kas tā. Tagad pat jau cik gadi pagājuši kopš tām sarunām? Jau 10 kādu, man liekas, 11, ne? Nu? Un iedomājies, kas notiek pa 11 gadiem, ja tā muzeja nav tajā laikā. Nu, cik mēs esam palaiduši garām, ja? Mēs jau nezinām, ko mums te atvest, kas mums te būtu, ko varbūt radīt mūsu paši mākslinieki. Ja? Šajā laikā jau viņiem būtu iespēja kaut ko uzlikt. Ja? Nevis kaut kādu mazu telpiņu, mazu galerīņu, kur var nu, 5 gleznes uzlikt normāli vai tur kādu vienu objektu vai ko. Bet nav šī lielā, nu, skaistā telpa tāda, kāda viņai būtu jābūt. Es patiesībā ir stāsts par to, ka nu, par Latvijas nācijas saglabāšanos savā ziņā, ja nebūs tā kultūra visdažādākajās izpausmēs, nebūs tā rosība, nebūs kaut kāda stimula te palikt, tad nu, var jau vienkārši pateikt, ka mēs esam miruši un doties uz ārzemēm un ieplūst tur kaut kādā citā tautā un lietu darīt. Bet, nu, ja gribam dzīvot, tad ir jāspirinās tepat.